tā, ka es tur izroku, jā, ja es izroku, izroku viņu tur to 0, 1 vai ko vai kā, jā, nu, tad nekas tur... Nu, lai stors izaudzētu un lai man zivis neizsaltu ziemā, jā, un lai būtu 3 metri. Nu, kādu 3 metri ūdens, vismaz, lai būtu kaut kādi 6-7 metri. Nu, tur ir daudz klubi iznāk. Jā. Nu, jā, o, tu nesevar šito te visu arī saskāros, jā?